Mana tēma šoreiz ir līdzīga kā pagājušajā gadā Eiropas Savienības tiesas aktuālā judikatūra, tā, kas ir attiecināma uz cilvēktiesību aizsardzības plašāko jautājumu. Un varbūt divi tādi ievada punkti, pirms mēs aizejam uz manas prezentācijas otro lapu. Divi ievada punkti ir sekojoši. Proti, kā jau kolēģis Mārtiņš Mits norādīja, tik tiešām abas Eiropas tiesas, tad arī Eiropas Savienības tiesa, nu, jāsaka, ir atgriezusies pie tādiem bāzes jautājumiem Rietuma Eiropas kultūra telpā. Un tas, ka Eiropas Savienības tiesā tiešām ir daudz pārkāpuma procedūras pret Poliju un Ungāriju saistībā, tātad ar diviem galvenajiem jautājumiem attiecībā uz Poliju, tātad tiesu varas neatkarības jautājums un attiecībā uz Ungāriju, nu, būtībā patvēruma meklētāju nepieņemšana un sūtīšana atpakaļ uz Serbiju, tātad ir šī tēma, ir pacelta attiecībā uz Ungāriju. Jā, nu, kā jūs redzat, tās ir tādas bāzes jautājumi, tiesiskuma jautājums un arī tāds diezgan klasisks cilvēktiesību jautājums attiecībā uz patvērumu meklētāju tiesību aizsardzību. Es par šīm lietām, īpaši par Polijas lietām saistībā ar nu, dažādos aspektos šo tiesu neatkarības apdraudēšanas procesu, kas, diemžēl, ir aizgājis Polijā. Es par šīm lietām detaļās nerunāšu, tā iemesla dēļ, ka vienkārši mēs turpinām viņas skatīt un, nu, es savu viedokli, protams, šajā stadijā paužu sprieduma formā. Bet tas, ko es vēlējos turpināt, faktiski pagājušo gadu aizsākto, ir ārkārtīgi, manuprāt, svarīgi, bet nav tik vienkārši skatoties uz Eiropas Savienības tiesībām, gan uz primārajiem tiesību avotiem, gan uz sekundārajiem tiesību avotiem, saprast, kādā veidā Eiropas Savienības tiesībās arvien lielāku nozīmi tomēr iegūst Eiropas Savienības pamattiesību harta, tādā pavisam praktiskā jau izpratnē proti, kā Eiropas Savienības tiesa to piemēro un attiecīgi kādas ir, ko mēs sagaidām no nacionālajiem tiesnešiem. Un ņemot vērā Eiropas Savienības tiesību, nu tādas īpatnības, jāsaka tā, tad, protams, šis nemaz nav tāds vienkāršs jautājums. Un līdz ar to es turpināšu. Atkal runāšu par divām lietām, kuras es šī gada griezumā, kuras es gribu jums īpaši pasvītrot, bet es parādīšu, kādā veidā tad ienāk šis cilvēktiesību, proti pamattiesību aspekts konkrētajā lietā pie konkrētās Eiropas Savienības tiesas kompetences, proti prejudiciālā nolēmuma procedūras ietvaros. Tātad es runāšu par divām lietām, kas ir atnākušas uz Eiropas Savienības tiesu, prejudiciālā nolēmuma procedūras ietvaros, bet par pārkāpumu kompetences attiecībā uz Poliju un Ungāriju, tātad es vairāk nerunāšu. Un lūdzu, tātad otrais manas prezentācijas otrā lapiņa. Es gribu, lai mums visiem ir vienots izējas punkts. Arī jau Eiropas cilvēktiesību tiesnes minēja tieši to pašu pirmo punktu, kur es šeit piesaucu. Proti, ka Eiropas Savienības tiesības sistēmas pamatos, tāpatās kā katras Eiropas Savienības dalībvalsts sistēmas, tostarp Latvijas pamatos, ir trīs pamatprincipi – demokrātija, tiesiskums un cilvēktiesība aizsardzība. Tātad līguma par Eiropas Savienību otrais pāns. Tas nozīmē, ka pieņemot Eiropas Savienības likumdevējiem, pieņemot sekundāros aktus, ir jāievēro šie principi, tos ir pamatiesība harta. Savukārt nacionālajām tiesām, tātad piemērojot, nu, regulas piemērojot tieši, vai piemērojot transponētās direktīvas, ir, jā, tas ir jādara atbilstoši
atbilstoši tātad nepieciešamajām interpretācijas metodēm, vai tā ir Nacionālā vai Eiropas Savienības tiesas attīstītā interpretācijas metode. Un attiecībā uz Eiropas Savienības tiesību normas piemērošanu, nu, vienmēr vajadzētu padomāt, vai tur nav kāds pamattiesību hartas jautājums. Un nešaubīgi tas ir jāuzdod šis jautājums, tāpēc, ka jebkurā gadījumā mēs piemērojot Eiropas Savienības tiesību normu konkrētā strīda izskatīšanā nevaram nokrist zemāk par Eiropas cilvēktiesību konvencijas standartu, tātad viss tas, par ko mēs runājām pirmajā dienas daļā. Lūdzu nākamo slaidu. Jā, un tātad lieta, kura nāk no kaimiņiem, nu Igaunijas augstākās tiesas, viņa tāda pietiekami klasiska lieta, jo parādās tajā, kā tad Eiropas Savienības tiesa atbildētu uz jautājumu no Nacionālās tiesas par konkrētās direktīvas, tātad interpretāciju, klasiskā cilvēktiesību situācijā, un to es jums arī pašreiz aprakstu. Tātad direktīva 2078 EK nosaka, ir runā par vienlīdzīgu attieksmi nodarbinātības un profesiju jomā. Mums ir gadījums Igaunijā, ka no Tartu cietuma atlaida tā ilgadējo darbinieku, par neatbilstību cietuma uzraugiem noteiktajām prasībām, proti nu, viņam vajadzēja dzirdes aparātu, lai viņš varētu turpināt strādāt. Ja? Ejam uz priekšu. Nākamais. Jā, šeit es gribēju jums atgādināt tātad atsevišķus direktīvas apsvērumus, kurus tiesa interpretēja, lai atbildētu uz Igaunijas augstākās tiesas jautājumu. Un tas, kas ir būtiski, tātad šajā sekundārajā Eiropas Savienības likumdošanas aktā, kuri, kā mēs ļoti labi visi zinām, varam padomāt tikai par dataaizsardzības regulu, ja, cik šie akti ir ārkārtīgi detalizēti, niansēti un parasti cilvēktiesības šajos aktos ir ļoti, ļoti nokonkretizētas, ja, tajās jomās, kas ir Eiropas Savienības kompetences jomas. Bet šeit pievēršat uzmanību, ka ir 18. apsvērums, kur likumdevējs Eiropas Savienības tomēr ir atļāvies pateikt, ka likumdevējs saprot, ka bruņotajos spēkos, policijā, cietumā vai avārijas dienestos, tātad var paredzēt nu, šiem amatiem, ja, šīm profesijām tādas speciāli noteiktas prasības. Tas ir viens. Otrs, protams, kā 20. Apsvērums tomēr runā par personām ar īpašām vajadzībām, tātad ar invaliditāti, un pasaka to, ka darba devējiem tomēr jāskatās, vai nevar pielāgot darba pienākumus, darba vietus, darba vietu šādu cilvēku, tātad tomēr tiesību nodrošināšanai. Direktīvas apsvērumu, un tie tikai ir daži, tie, kuri mums bija būtiski lietā, bet jūs redzat, ka šeit jau parādās nu, tāda interesantas vairākas iespējas. Igaunijas augstākās tiesas lūdzu nākamo slaidu. Igaunijas augstākās tiesas jautājums Eiropas Savienības tiesā. Kā jūs redzat, ir ļoti nu, konkrēts un jā, es teiktu, tas ir tāds klasisks cilvēktiesību jautājums, proti par to, vai šāda valsts tiesība norma, kura paredz noteiktas dzirdes prasības, un ja šīs dzirdes prasības nevar izpildīt, ja tad tas ir absolūts šķērslis ierēdnim, strādāt šajā gadījumā kā cietuma uzraugam un tādēļ arī šis konkrētais ierēdnis tika no darba atlaists. Nu, un, protams, ka Igaunijas augstākā tiesa vēlējās jā, saprast, kā tad, ņemot vērā arī manis norādītos direktīvas apsvērumus, kur ir vairākas pavarās iespējas, nu,
Ko tad kopējā mūsu Eiropas Savienības tiesiskajā telpā Eiropas Savienības tiesa attiecīgi teiktu? Ejam uz priekšu. Tātad metodoloģiski, kā Eiropas Savienības tiesa atbildējuši šo jautājumu? Vispirmais jautājums, ko mums vajadzēja atbildīt, atbildēt, ir jautājums par to, vai radīt atšķirīgā attieksme šīs invaliditātes dēļ. Un tātad konkrētais rīkojums numur 12 ir Igaunijas likumdošanas akts. Un līdz ar to tiesa tik tiešām konstatēja, ka šādos apstākļos ir radīta atšķirīga attieksme attiecībā uz tiem darba ņēmējiem, nu, kuriem jā, šāda varbūt invaliditāte nepiemīt. Mēs varam iet uz priekšu. Un nākamais punkts metodoloģijā ir, vai šī atšķirīgā attieksme var tikt attaisnota. Tātad tiesa nu, akceptēja to, ka varētu būt tāds mērķis prasīt šos te noteiktu dzirdes līmeni. Tiesa arī ļoti labi saprata, ka dzirdes aparātu izmantošana varētu radīt drošības jautājumu cietumu uzraudzībā, ja? Un līdz ar to, kā jūs redzat, tātad tiesa nu, pasaka, ka ņemot vērā ieslodzījuma vietas ierēģiņa pienākumu raksturu, un to veikšanas apstākļus, tātad tas, ka viņa dzirdē ir jābūt atbilstošai, var tikt uzskatīts par būtisku un noteicošu prasību attiecībā uz šo profesiju. Un ejam tālāk. Bet tātad analīze turpinās, jo tiesai ir jāpārbauda, vai šī prasība par konkrētu dzirdes līmeni, vai tomēr nu, viņi ir nesamērīgi, vai viņi ir samērīgi, proti. Un tātad tas, kā Eiropas Savienības tiesa to dara, atšķirās šajā brīdī no Eiropas cilvēktiesību tiesas metodoloģijas, būtībā jau ir tas pats. Bet man jāsaka, teiksim, tie kritēriji, kādi viņi parādās, kā viņi ir noformulēti, viņi ir noformulēti atšķirīgi, un tas ir jāpaturprātā. Līdz ar to tiesa iet uz priekšu un vadoties savā judikatūrā ir precizējusi, ka tātad regulējums var nodrošināt izvirzītā mērķa sasniegšanu vienīgi tad, ja tas patiešām, uzsvars, patiešām atbilst vēlmei to sasniegt saskanīgā un sistemātiskā veidā. Tātad šeit būs diezgan grūti nu, izlikties, ja tā varētu teikt, ka ir jāskatās, vai tā prasība ir nu, patiesi nepieciešama, lai nodrošinātu šai profesijai, šai nodarbinātībai izvirzītās prasības. Ejam uz priekšu. Un savukārt šeit, es atvainos, ka droši vien, ka labi nevar redzēt, bet es pateikšu, ko tiesa ņēma klāt kā papildu tātad argumentāciju. Tiesa paskatījās uz direktīvas 20. apsvērumu, 21. apsvērumu un atsauc atmiņā to, ka personām ar invaliditāti visu pirms tomēr ir jāskatās, vai jebkurā gadījumā nevar šo darba vietu pielāgot, ja, šīs personas ar invaliditāti īpašajām vajadzībām. Un tad tiesa arī saka, ka šiem ir jābūt saprātīgiem pielāgojumiem, viņi arī nevar uzlikt nesamērīgu nastu uz valsts pārvaldi.
Vienlaicīgi tiesa arī pieskarās Apvienoto Nāciju organizācijas konvencijai par personu ar invaliditāti tiesībām. Interesants paralēlis ar vienu no lietām, par kuru Mārtiņš runās šodien arī attiecībā uz starptautisko līgumu. Iemesls, kāpēc Eiropas Savienības tiesa var šajā gadījumā tieši savā motivācijā izmantot šo ANO konvenciju, un tas ir tāds diezgan rets gadījums, tik tiešām, ir tas, ka Eiropas kopienas pašas ir šīs konvencijas dalībnieks. Nu, lūk, un tas, protams, palīdz tiesai attiecīgi saprast direktīvas un interpretēt direktīvas apsvērumus. Un tādējādi, attiecībā uz direktīvas interpretāciju par to, vai šajās speciālajās profesijās personām ar invaliditāti ir kaut kādas nu, tiesības uz, varbūt uz pozitīviem pasākumiem. Ja? Faktiski Eiropas Savienības tiesa pasaka, un tā ir Eiropas Savienības tiesas atbilde Tartu Vangla lietā, attiecībā uz to, kā interpretēt direktīvas otrā panta, otrā punktu, A apakšpunktu, ceturto un piekto pantu. Un tiesa tātad izsvarot šo te konkrēto normas adresātu, viņa īpašo situāciju, izsvarot to, ka likumdevējs arī bija domājis, ka personām ar invaliditāti ir jāpievērš uzmanība. Paturot prātā ANO konvencijas ļoti nopietnās prasības, šajā visā kontekstā tātad Eiropas Savienības tiesa arī noraidīja absolūto aizliegumu, jo šis veidojas kā absolūts aizliegums konkrētās personas tiesībai uz nodarbinātību. Ja? Kā jūs redzat, tātad palīgteikumā norāda uz absolūto aizliegumu ir, kas paredz pilnīgu neiespējamību saglabāt amatā ieslodzījuma vietas ierēdni, kura dzirde neatbilst šajā tiesiskajā, kura dzirde neatbilst tātad skaņas uztveres minimālajiem sliekšņiem. Neļaujot pārbaudīt, vai šis ierēdnis var izpildīt minētos pienākumus vai dzīves gadījumā pēc saprātīgu pielāgojumu noteikšanas, ja, direktīvas 5. Panta izpratnē. Un tātad šāds absolūtais aizliegums to Eiropas Savienības tiesa, nu, acīm redzami, uzskatīja par absolūtu aizliegumu par noteikti ne tādu, kas patiesi sasniedz tātad šīs te atšķirīgās attieksmes mērķi, nu, kuru, protams, var saprast, kāpēc šī atšķirīgā attieksme ir noteikti attiecībā uz dažām profesijām. Tātad Tartu Vangla lieta, man šķita, viņa ir tāda ļoti skaista un arī parāda to, kā veidojās no cilvēktiesību perspektīvas minētās direktīvas interpretācija Eiropas Savienības tiesas izpildījumā. Un tad nākamais piemērs, tātad arī jau pavisam nesena lieta Austrijas lieta, un abas lietas sasaucās ar tādām aktualitātēm arī Latvijā, un tāpēc es arī viņas izvēlējos. Stāsts ir par līgumu par Eiropas Savienības darbību 56. Panta, tātad pakalpojumu pārvietošanās brīvību, jā, pakalpojumu sniegšanas pārvietošanos brīvību, un šajā gadījumā Austrijas augstākā administratīvā tiesa uzdeva arī jautājumu par pamatiesību hartu 49. Pantu. Jūs uzreiz salīdzinat, jo man būs daži noslēguma secinājumi par to, salīdzinat arī to, kā nacionālās tiesas uzdod jautājumus. Jā, piemēram, Igaunijas augstākā tiesa, un jūs redzēsiet, kā šeit ir Austrijas tiesa uzdevusi jautājumu. Lietas apstākļi ir azartspēļu monopols, Austrijas, tad Austrijā ļoti strikti tiek regulēts tas, kas un kādā apmērā var piedāvāt azartspēles. Šajā gadījumā
Austrijā šo azartspēļu tātad sniedzējis, tās bija spēļu mašīnas, bija Slovākijas kompānija, ja, un tādēļ arī 58. pants līgumā ir iesaistīts. Un, kā jūs redzat, jau otrajā instancē, tātad šī kompānija bija pārkāpusi monopolu noteikumus, bija piedāvājusi iespēju vairāk nekā pieļauts tātad spēļu mašīnās spēlēt cilvēkiem. Un līdz ar to tātad tas galējais administratīvais sods bija, nu, attiecīgi jūs redzat, kāda soda nauda par katru spēļu mašīnu, kas bija tika izmantota, tika piedāvāta pārkāpjot monopolu noteikumus par katru spēļu mašīnu, tātad par 10 spēļu automātiem. Bija 40 tūkstoši soda naudā jāmaksā. Ņemot vairāk atbilstoši Austrijas administratīvo pārkāpumu likumam, šādu sodu, ja viņu nevar piedzīt, tad var aizvietot ar brīvības atņemšanas sodu. Un tātad nākamais slaids, lūdzu. Jā. Austrijas augstākā administratīvā tiesa uzdeva jautājumus par to, ka, ja atbilstība monopola tātad likumdošanai ir izvērtēta, un būtībā strīds ir tikai par sodu, vai ir atsevišķi jāskata arī šis piemērotā soda jautājums, attiecībā uz pakalpojumu sniegšanas brīvības pieļaujumiem ierobežojumiem. Tātad vai sots kā tāds arī ir vērtējams attiecībā uz 58. pantu. Un, protams, tad ir jautājums par to, kas ir samērīgs sots. Gan pakalpojumu sniegšanas brīvības ietverā, tātad klasiskās Eiropas Savienības brīvības. Un tad arī parādās ļoti interesants aspekts, proti, pamatiesība hartas 49. pāns, kurā arī ir noteikts tiesības uz samērīgu sodu. Ejam uz priekšu. Nu, šeit ir atkal ilgstoši veidota, labi izveidota judikatūra, saistībā ar 58. panta tātad tvērumu un 58. panta pakalpojumu sniegšanas brīvības ierobežošanas izvērtēšanas metodoloģiju, proti tātad ir jāvērtē visi apstākļi, un tas, ko mēs pateicām, ka no šī, jo šī bija pirmā lieta Eiropas Savienības tiesā tieši par šo te soda vērtēšanu un samērīgumu. Un mēs pateicām, ka arī sods, protams, ir viens no tiem faktoriem, kas ir jāņem vērā, lai izvērtētu, vai šie ierobežojumi nav tādi, nu, kas pārkāp samērīgumu attiecībā uz pakalpojumu sniegšanas brīvību. Ejam tālāk. Tātad tas, ko mēs pavisam skaidri precizējām, ka šiem noteiktajiem sodiem ir jāatbilst Savienības tiesībām un tātad ir jāievēro šajā gadījumā domātas ir Eiropas Savienības, tātad četras brīvības, ja? Ir jāievēro šo brīvību tātad būtība. Ejam uz priekšu. Tālāk arī turpinās tiesas judikatūra, proti par to, kas tad veido pakalpojumu sniegšanas brīvības ierobežojumu, kā jūs redzat, tie ir visi pasākumi, kas aizliedz, apgrūtina vai padara mazāk pievilcīgu šīs brīvības īstenošanu. Un mēs arī nonākam līdz tādam secinājumam, starpsecinājumam, ka valstī piemērotais sots arī ir uzskatāms par pakalpojumu sniegšanas brīvības ierobežojumu.
Un ņemot vērā arī Latvijas dažādās peripetijas salīdzināmās jomās par sodu piemērošanu saistībā ar komercdarbības veikšanu, tad, protams, ka šis ir tāds vērā ņemams atziņas, ejam uz priekšu. Un nākamais metodoloģijas solis ir tātad ierobežojums, ir konstatēts tas, ka sots arī var būt pamatbrīvības ierobežojums, un attiecībā uz četrām Eiropas Savienības pamatbrīvībām tātad metode ir, ka šādi ierobežojumi ir pieļaujami, ja tas atbilst Eiropas Savienības vispārējām interesēm. Tas ir viens, Eiropas Savienības, un arī nacionālajiem tiesnesim ir jāpārliecinās, kas tad ir Eiropas Savienības intereses. Tātad vai šie ierobežojumi ir piemērojami un vai viņi ir nepieciešami. Tātad tā ir tā metode. Protams, ka pie nepieciešamības tiek izvērtēts samērīgums, ja? Un jums arī šajā spriedumā nu, šī metode parādās. Ejam uz priekšu. Un šī ir tā būtiskā vieta, ņemot vērā, ka Austrijas augstākā administratīvā tiesa uzdeva jautājumu ne tikai par 58. pantu līgumā par Eiropas Savienības darbību, bet arī uzdeva jautājumu par pamattiesību hartas 49. pantu, tad mums, protams, vajadzēja saprast, nu, kāds pienesums, kāda pievienotā vērtība pamatiesība hartai šajā azartspēļu monopola pārkāpuma lietā varētu būt. Un šī ir tā vieta, kur mēs nu, saprotam, ka mums ir tātad jāskatās uz to, izvērtējot tātad mērķus un izvērtējot samērīgumu, mums ir arī jāskatās, vai kopumā nu, tas ir atbilstoši vispārējiem tiesību principiem un pamattiesību hartas šajā gadījumā 49. pantam. Un līdzīgi kā Tartu Vangla lietā, jā, lai arī varbūt tās ņemot vērā Igaunijas jautājumu, tur nebija iespēja to izvērst. Bet tā doma ir tā pati, ka mēs ņemam klāt pamattiesību hartu un arī vispārējos tiesību principus, tātad jau izvērtējot to, vai sots šajā gadījumā ir sasniegt šo mērķi, attiecīgi nepārkāpj mērķi pārāk neierobežot ja, šo pakalpojumu sniegšanas brīvību, un vai šis sots ir samērīgs. Un mēs to noteikti skatīsim arī caur pamattiesību prizmu. Nu, šajā gadījumā tas, kas bija ļoti tāds smagais jautājums bija, cik adekvāti ir aizstāt šos administratīvos sodus ar brīvības atņemšanu. Es uzreiz pateikšu, ka šajā gadījumā mēs strādājām paralēli ar Eiropas cilvēktiesību tiesu, jo Eiropas cilvēktiesību tiesa faktiski vienā laikā ar mums arī skatīja līdzīgi jautājumu tieši par administratīvo sodu un soda aizvietošanu ar brīvības atņemšanu, jo ir vairākas Eiropas valsts, kurās tas tāda praksa vēl pastāv. Tad sena tradīcija, kuru gan starptautiskās organizācijas, cilvēktiesību organizācijas īpaši neakceptē, bet nu, mēs Eiropā neesam. Teiksim tā, vēl izskauduši šo pieeju. Ja? Nu, lūk, un Eiropas cilvēktiesība tiesā nonāca pie ļoti salīdzinājuma secinājuma, kā mēs, tātad skatot soda samērīgumu, var arī uz nākošo slaidu aiziet tagad. Jo šeit mēs dodām tādu kopsavilkumu par to, kas tad ir soda samērīgums? Ja? Proti, ka tam ir jābūt, protams, atbilstošam pārkāpumam un ka arī jānodrošina tāda preventīva funkcija, nu, lai cilvēki nevēlētos nākotnē un pārāk bieži pārkāpt konkrēto nacionālo regulējumu.
Un mēs arī, protams, pasakām, ka šādi arī ir jāinterpretē, jāsaprot pamattiesību harta. Tātad šeit līgums par Eiropas Savienības darbību, 56. pants un pamattiesību harta saplūst kopā. Ejam uz priekšu. Šeit attiecīgi Eiropas Savienības tiesa vēl tālāk runā par soda, par brīvības atņemšanas soda noteikšanu, ja, jo tas, kā es teicu, ir tāds, nu, tāds reālais cilvēktiesība aspekts šajā lietā. Un mēs atsaucoties uz Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūru, to, kas uz to brīdi bija pieejama, jo jaunākās lietas vēl nebija galīgi pieņemtas. Ja? Bet mēs atsaucoties uz ECT judikatūru, tad tomēr nu, tādu zināmu brīdinājumu arī ietveram iekšā. Ja? Ka attiecībā uz brīvības atņemšanas sodu administratīvo pārkāpumu kontekstā tam ir tiešām jābūt pamatotam ar ļoti nopietniem sabiedrības apsvērumiem, ar ļoti nopietnām sabiedrības interesēm. Ja? Nu, tā kā Eiropas Savienības tiesa arī ir tā diezgan neomulīgi jūtās šajā kontekstā. Taču, saistībā ar jau secinājumiem, tātad kā šādā kontekstā Eiropas Savienības tiesa pateica, ko tad Eiropas līguma, tātad 56. pants sevī ietver, un tas attiecās arī uz mums. Nākamo var slaidu tagad uzlikt, tātad secinājums. Ja? Tātad 56. pāns ir jāinterpretē tādējādi, ka procedūrā, kas attiecas uz sodu uzlikšanu par monopolu azartspēļu jomā pārkāpumu, valsts tiesai, kurai ir jāizvērtē par šādu pārkāpumu piemērotā soda tiesiskums, ir konkrēti jāizvērtē piemērojumā tiesiskajā regulējumā paredzēto sodu sadarību ar 56. pantu, ņemot vērā to tātad noteikšanas kārtību. Ja jūs paskatīsieties tālāk jau šo lietu, tā noteikšanas kārtība nozīmē to, ka Austrijas sistēmā brīvības atņemšanas sods kā alternatīva var tikt piemērots tikai tad, ja nav nekādas iespējas atgūt šo noteikto soda naudu. Jā, tā ir tas tāds galējais, nu, mērs, galējais pasākums. Un tāpēc ir šāda arī precizējoša atbilde. Un visbeidzot, kopsavilkums. Kā pirmais, ko es teicu, kā jau es minēju, un kā es jums arī parādīju konkrēti ar Direktīvu 2078 EK ir jāņem vērā, ka īpaši Eiropas Savienības sekundārajos tiesību aktos, protams, ka cilvēktiesības ir ļoti konkretizētas. Ja? Ir, kā mēs zinām, nu, pirmkārt, šausmīgi daudz ir šo tiesību aktu, un tur var atrast visu kaut ko. Tā pavisam vienkārši. Ja? Tad, ja es grupēju lietas pēc tā, kādā veidā parādās tagad Eiropas Savienības tiesai šī te nepieciešamība darboties ar pamattiesībām, un viņa pieaug arvien vairāk un vairāk nacionālās tiesas uzdod jautājumus no pamattiesību hartas perspektīvas. Mēs esam, protams, ceļa sākumā, bet tas, ko es redzu, ka nākamos 10 gadus tas vienkārši, nu, paplašināsies tādos mega apjomos. Un tā tad mums sanāk līdzīgi, kā ir Steinmarker lietā, tātad šī Austrijas lietā mums ir gan Eiropas Savienības vai nu līguma vai sekundārā akta interpretācija. Un tad varbūt neliela pamatiesība hartas interpretācija, un es jums parādīju, kā mēs tagad saliekam kopā, ja, šos abus tiesību aktus. Bieži nacionālās tiesas prasa, kas notiek, ja ir jāinterpretē Eiropas Savienības tātad primārais vai sekundārais tiesību akts kopsakarā ar pamattiesību
ar pamatiesību hartu. Ja. Nu, tur, teiksim, šī interpretācija būs vairāk tāda, kāda bija pagājušajā gadā, es jums stāstīju par mūsu pašu augstākās tiesas ālietu vai veselības ministrijas lietu, ja tā iet tajā kategorijā. Un līdz ar to mans aicinājums pašās beigās ir ārkārtīgi svarīgi un ļoti interesanti, un ir visas iespējas tieši Latvijas tiesnešiem, tie, kas šodien klausās, uzdot jautājumu arī no pamatiesību hartas interpretācijas viedokļa. Tiešām, lai noskaidrot, kā tad šis kopsakars, kā šī sazoba izskatās. Un tas ir pilnīgi pamatot, jo visa tiesību sistēma, Eiropas Savienības tiesību sistēma, balstās cilvēktiesību aizsardzībā. Un otrais, kā jau es teicu, tik tiešām šobrīd Eiropas Savienības tiesa ir vēl tikai savu meklējumu, es teiktu tā, sākuma stadijā. Un šī metodoloģija, kur es jums paspēju, tā varētu teikt, iemest, es pilnīgi noteikti varu teikt, ka viņa pilnveidosies. Ja, un mēs kā tiesa arī esam savos iekšējos meklējumos. Bet un tas lūk par Eiropas Savienības tiesas aktualitātēm.